Mislim. To kāda infekcija, kaut kāda tā ir pamstu. Kaut kas tāds. Soļ. Jāpstāšanās. Jā, tagad viņš nekāpsies. Tā ja viņa ir tur, ko viņam nav jākāpjās, tur viņš kāpsies. Un tur, ko viņš, te viņš jau spēkšņi ņem. Ko ir zaķīts jauns jau? Smadzenes liņem pretī. Smadzenes visu tur es nespēju paņemt. Viņš cenšās, viņš nevar vēl pagramot visu. Muzika ir neutrāla.